Thank you.
等那个。
Spēļu praksis vienkārši pirmās daļā. Trīs secīgs, nenosīk to sākumu uzreiz, gan 4-1 viņš raid. Skaties, ka tu viņš nes te, viņam domāt preisā, jūs stēlēt preisā kosā, ja tu vārdi, viņam drusti un paliec zemes uz vidas kosā. Viņš šis laikā tikai uz rokas Viņš jau nekustās vispār. Viņš tikai labi, lai izkustās un izklīsies daudz vietu. Es pats tur taktiku vispār. Es pats visu būdies. Es iesāku seti, viņš man pieņem vienu servu, augstu es nenosaku, pēc tam viņš iedo vēl vienu secīti, es trīs secītes aizsit garām, 4-1, viņš viens var uzdeikt 5-1, 4-1. Pirmās minūtēs iesāku seti, viens 5.